Čau, mani sauc Laura, Laura Pupsiks. Nu, mani grupiņā vienkārši sauc pa Pupsiku. Vot, un es aizbraucu uz Inkaunteru tikai tāpēc, kad man patika tur Dieva klātbūtne, tur varēja riktīgi sajust Dieva klātbūtni, bet aizbraucot uz turieni, Dievs man ir dziedinājis, Dievs ir izmainījis manu domāšanu, manu sirdi. Dievs man ir atbrīvojis no bailēm, jo agrāk man bija šausmīgi baili iziet priekšā, te mani vajadzēja pierunāt. Bet tagad es pie manis pienācu un pateicu, nu, jā, iet liecināt. Un es teicu, jā, labi, nākšu. Agrāk man bija šausmīgi baili no cilvēkiem, no līdera, man bija baili izteikt savu viedoklī, man bija baili pienākt pie mācītāja sasveicināties. Un tagad man vispār nav to baiļu, kas bija agrāk. Un tagad mans jā ir jā un ne ir ne, jo agrāk es daudz dēru, un tad es braucu uz Inkaunteru, un atbraucot mājās, es visiem teicu, šo, es vairs nedzeru, viss kārtībā. Un tad atkal sākās divas nedēļas paiet, dažreiz mazāk, un tad es atkal sāku to darīt. Paiet kaut kāds laiks, un es sāku atkal, šo, es vairs nedzeru, un atkal tas pats notiek. Vot. Un tagad es tiešām esmu dziedināta no visa tā, un jā, paldies kalpotajiem, paldies. Paldies draudzei, paldies Dievam, paldies mūsu visforšākajiem mācītājiem. Paldies.